Labrīt. Dienas kļūst arvien gaišākas un ar katru dienu vismaz šonedēļ arī karstākas. Bet atskatoties uz to, kāda ir bijusi maija otrā dekāde, tā ir bijusi par 2,3 grādiem siltāka nekā norma. Pats zemākais gaisa temperatūras mērījums, kas ir veikts un fiksēts maija otrajā dekādē, ir bijis Daugavpilī 12. Maijā, un tad gaisa temperatūra pazeminājās līdz mīnus 1,9 grādiem. Bet jau pēc dažām dienām saldo uzstādīts otrās dekādes maksimums plus 26 grādi. Taču jāpievērš uzmanība tam, ka maija otrā dekāde ir bijusi par 88% sausāka nekā norma. Un arī šobrīd daudz vietu valsts austrumos, it īpaši Latvijas ziemeļa austrumos, ir dzeltenās pakāpes brīdinājums par augstu uguns bīstamību mežos. Un kopumā jāteic, ka nokrišņu sadalījums ir visai maz. Vēl mazāk un sliktāka situācija, lai gan pagaidām brīdinājums nav izplatīts, ir daudz vietu piekrastē un arī Kurzemē, kur otrajā dekādē nokrišņu daudzums ir bijis tikai 0,1 mm. Tas var teikt nekas. Un par vēja brāzmām jāteic, ka tās nav bijušas pārāk spēcīgas un stiprākās vēja brāzmas fiksētas Jelgavā 14,8 metri sekundē. Bet šodien gan vējš būs brāzmains, ne tik brāzmains, kā varbūt citus gadus šajā dienā, bet tūlīt pat jau par to, kādi laikapstākļi gaidāmi šodien. Šis rīts ir saulēns, nokrišņu nav un pat laban gaisa temperatūra no 8 līdz 10, vietām piekrastē līdz 12-13 grādiem. Diena lielākoties būs saulaina, vasarīgi karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 23-25, vietām 26 grādiem, nedaudz vēsāks piekrastē, kur gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20. Un dienas otrajā pusē galvenokārt Latgalē veidosies lielāki gubu mākoņi, kas dažviet var atnest arī pērkonu negaisu un negaisa laikā arī brāzmainu vēju. Un kopumā dienas gaitā vējš pakāpeniski pastiprināsies, valdošais būs no austrumu puses un vēja brāzmas līdz 10-14 metriem sekundē. Un dienas vidū būs arī vidēji augsts ultravioletā starojuma indeks. Rīgā rīts ir saulēns un arī diena gaidāma saulēna bez nokrišņiem. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 14 grādi dienā līdz 24-26 grādiem karsta diena.